piecstāvu apbūves vietā 12 stāvīgas dzīvojamās ēkas. Šādi ieceres satraukusi daļu jūrmalnieku, kuri iebilst idejai ar lokālu plānojumu palīdzību mainīt pilsētas noteiktos apbūves ierobežojumus. Jūrmalas domē norāda, iedzīvotāju iebildumi tiks izvērtēti, tomēr jau lemts, ka plānotās izmaiņas atbilst nesen mainītajai pilsētas attīstības stratēģijai. Vairāk stāsta Anita Bērtule. Izsisti logi noskrandusi fasādu teritorijai apkārt Žogs. Tā jau kādu laiku izskatās pirms vairāk nekā 50 gadiem celtās sanatorija, vēlāk viesnīca Rīgas līcis. Atēlā no putna lidojuma vietnē Google Earth arī redzams, cik attīstītājiem pievilcīgā vietā pie paša skāpu zonas ēka atrodas. Tiesa, daļu vietējo iedzīvotāju satraucas iespējama attīstības projekta vēriens. Īpašnieka rīkotā konkursa uzvarētājs, kāda arhitektūras firma no Nīderlandes, piedāvā projektu Jūrmalas Čiekuri, kas paredzētu nevien atjaunot veco viesnīcu, bet apkārtai uzbūvēt 7-12 stāvu ēkas. Lai arī vecā padomu laikā celtā viesnīca ir 10 stāvus augsta, šobrīd pilsētas teritoriālais plānojums šajā zonā paredz vien 5 stāvu apbūvi, turklāt ne dzīvojamās ēkas. Tāpēc top jauns lokālu plānojums, kas ļautu mainīt pilsētas teritoriālo plānojumu un pārvērst šo zonu, citējot daudzfunkcionālā pilsētas apbūves kvartālā. Kopš jūlija beigām par šo lokālu plānojumu norit arī sabiedriskā apspriešana īsi pirms kuras beigām organizēta klātienes tikšanās. Mēs esam šeit atnākuši, lai arī šeit būtu šie 5 stāvi. Nevairāk. Uz apspriešanu sanākušie pauž satraukumu gan par iespējamām ainavas izmaiņām, gan būtisku cilvēku pieplūdumu ar ietekmi uz satiksmi un pārējo infrastruktūru. Paejot nedaudz uz Majoru pusi, jums būs līdzīgi skati, kā skatoties pie Spices uz tām četrām mājām, kuras uzreiziet no visām vietām redzēt drīzāk Jūrmalas pārvēršanos kaut kādā zolitūdē, pļavniekos. Ar tām augstceltnēm, kuras nav tradicionāls Jūrmalai kā kurortpilsētai. Jaunā lokālu plānojuma autori gan uzsver, ka īpašnieka pamatplāns esot viesnīca un par daudzdzīvokļu ēkām vēl nekas nav nolemts. Izmaiņas apbūves nosacījumos esot nepieciešamas, lai varētu ierīkot apartamentu viesnīcas tūristiem. Lai varētu iekļaut šos apartamentu tipa viesnīcas daļu kaut vai, ir nepieciešams iekļaut klasifikātoros kodu, kas saucas daudzdzīvokļu māju apbūve. Bet tajā brīdī, kad šis kods būs iekļauts, neviens jau nelieks patiešām arī veikt daudzdzīvokļu namu apbūvi. Teorētiski jā, bet mums jau šobrīd ir ielikts tātad ierobežojums, ka šis dzīvojuma apbūve nevar būt vairāk par 49%. Ne visus gan šāds skaidrojums pārliecina. Mēs jau to varam redzēt, piemēram, Asaros ir viena māja, ja, kas tika definēta kā viesnīca, kas ir pilnīgi iebūvēts pie paša pludmales. Klāt. To pēc tam internetā parādījās informācija, ka viņi tirgo kā dzīvokļus. Var uztaisīt māju, vasarnīcu tipa māju tādu par kuģi, nu ko tad šeit? Te taču arī viņi pateiks, ka tas visi jūrmalnieki interesēs un tā tālāk. Es domāju, ka šis lokālu plānojums ir pretrunā ar pilsētas attīstības stratēģiju. Un tā nedrīkst būt, uzsver bijusī politiķi un Satversmes tiesas tiesnes Ilma Čepāne, norādot, lokālu plānojumu drīkst mainīt tikai, ja tas pilsētas stratēģijai atbilst. Domē norāda, tā nesen mainīta. Maijā apstiprinātās izmaiņas attīstības stratēģijā jau paredz elastīgāku pilsētas izmantošanu. Protams, ka mēs raudzīsim, lai šis izstrādātais galīgais risinājums būtu pieņemams gan teritorijas attīstītājiem, gan arī vietējiem iedzīvotājiem. Kā jūs to sabalansēsiet? Jā, ir iespējams, ka šim lokālu plānojumam tiks izstrādāt pilnveidotā redakcija. Tad, nu, piemēram, tie 12 stāvi vēl nav akmenī kalti. Nē, protams, ka nē. Jāatgādina, ka pirms pusotra gada par šo teritoriju stāstīja arī LTV raidījums De Facto vēstot. Pēc tam, kad vairākas būvis, tostarp jau minēto viesnīca sēku, iegādājās Rietumu bankas īpašnieka Leonīda Stekina uzņēmums, tika mēģināts privatizēt vairākus hektārus priežu meža. Galu galā gan šī teritorija palika pašvaldības īpašumā. Aneta Bērtule, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.